ceļot bez robežām ir pietāvojies Igaunijas pilsētā Tallinā. Šī pilsēta nemitīgi mainās un attīstās. Šeit vienmēr atradīsiet kaut ko jaunu. Bet akvaparks būs? Būs! Aiziet! Šī Tallinas sērija ir tapusi sadarbībā ar Visit Tallinn. Pirmais, ko darām, kad esam ieradušies Tallinā, protams, dodamies uz savu viesnīcu. Un šoreiz mūsu izvēle ir Kalev Spa Hotel, un noteikti arī vēlāk izstāstīsim, kādēļ esam izvēlējušies tieši šo viesnīcu. Bet patreiz esam pierģistrējušies un dodamies uz savu numuriņu. Bet kamēr rādām viesnīcu, varam arī palielīties ar mūsu lieliskajām brokastīm. Esam ievākušies savā viesnīcā, esam pēduši pusdienas. Ko mēs varēsim ar Rodi padarīt? Nu, kas tas ir, Rodi? Paslitkalniņu. Jā, trāpīgi! Tā kā jā, mēs tūlītām dodamies uz šo akvaparku, kas ir šeit viesnīcā. Pašvilkāsim pa trūbām, bet vakarā pēc vakariņām mēs aiziesim ar L2 uz 18+ spā. Tiklīdz ienākam akvaparka teritorijā, īsti nesaprotam, uz kuri pusi ir jāiet, kur ir sportis zona un kur atpūtnieki. Bet jau pēc 5 minūtēm esam visu sapratuši un jau šļūcam pa pirmajām trubām. Davai vaktē mūs vajā, tūlītām parādīsim, kas ir šļaka. Dažās vietās man kājas gājas pa griezni. Jāizmēģina tagad melnā truba. Gatavs? Nē. Ļaušu vai nebļaušu, kā jūs domājat? Melnais bija labs. Neko nevar redzēt. Vienkārši aiztais acis, aizspied degunu un gaida, kad iekritīs baseinā. Tā kā mēs šeit paliksim 4 naktis. Rodim būs labi, Lotte būs izgulējusies. Es domāju, viņi divatā te varēs pa vakariem kārtīgi izdauzīties. Bet ja jūs neesat asu izjūtu cienītājs un šļūkšana pa trubām nav jūsu, tad šeit var arī pasildīties džakūzī, mazākiem bērniem ir atsevišķs baseins, neliela upe ar straumi un 2 saunas. Bet lielais baseins ir 50 metru garš un tas ir lielākais baseins Igaunijā, kā arī šeit notiek dažādas startautiskas sacensības peldēšanā. Vispār šitam spā, es teiktu, tāds stipri dīvains, tas viss izkārtojums arī atšķirās no citiem spā. Tepatās ir, var teikt, olimpiskais baseins ar vairākiem celiņiem, dažas trubas, te ir kaut kas līdzīgs džakūzī un viss tāds tā kā rūpnieciski iekārtots. Atrodam šajā akvaparkā Rodrigo, dodamies uz numuriņu un drīz vien arī laiks vakariņām. Testing pudravju. Kas tāds ir tev? Limpo limonāde. Es gribu redzēt, vai viņa ir tāda pati vai savādāka nekā dobelē, un es domāju, ka būs savādāka. Viņa nav tik fizī. Ko nozīmē fizī? Gāzēta. Protams, ka pēc baseiniem un pēc peldēm, pēc trūbām mums gribās ēst. Un kas ir pats foršākais, tas, kad
Tu dzīvo viesnīcā, tepatā mums bija spā, un tepatā mums ir arī Allē restorāns, kurā mums šodien ir vakariņas. Pirmo reizi, laikam, mūžā es ēdīšu paipalu vistu. Leldē ir silti 8 kāji, tu var redzēt burgerīši. Es domāju, ka mēs pablandīsimies pa citu šķīviem šovakar nedaudz. To mēs nerādīsim, kā mēs to darām. Fantastiski ir tas, ka tiešām viss ir uz vietas, jo pēc baseiniem un pēc tām trubām tu esi nedaudz saguris. Uzvilka tikai šortiņus, maiciņu un nonāc lejā uzēdi un viss. Pēduši vakariņas, iedodam bērniem uz stundu telefonus, bet paši neviena nemanīt aizslīdam uz viesnīcas spā, kas paredzēts tikai pieaugušajiem. Lelde, pleasure. Koit. Hi. Hello. Koit. Robert. Yes. Pleasure. Pirmais rīts Tallinā, un to sākam ar tūri pa vecpilsētu kopā ar vienu no Tales of Revel gidiem. And it will last for us approximately around 1.5 hours or so. Bet mums diezgan nepaveicās ar laikapstākļiem šoreiz. Izskatās, ka lietus nebeigs līt, tāpēc mēs nedaudz pamainīsim plānus, Gits kaut ko izdomās, ko mēs varam apskatīties telpās. Nē, mums visi vajag forši. Mēs esam atbraukuši uz Tallinu un parādīt gribam, ko Tallinā sadarīt un kā šeit labi atpūsties lietus laikā. Jā, mums viss ir kārtībā. Īstenībā, jā, mums ļoti paveicās šis rīts, kad ir tiešām ļoti pozitīvs gids, un viņš ir tik pozitīvs īstenībā, kad visu šo ceļu, ko mēs nonācām, viņš stāstīja kaut kādas interesantas lietas gan pa Tallinu, gan pa Igauniju. Un nevienā brīdī es pat neaizdomājos, ka lietus līst. Mums tagad ieveda vecajā Hanza, Old Hanza saucās. Šeit tiešām, kad ienāk iekšā kafejnīca, es nezinu, tas kafejnīca bārs vai restorāns ir senos laikos ir tās bijis. Šeit ir tā, kā tas bija, nezinu, 300, 400, 500 gadi apakaļ. Tāds tā kā filmās, kad rāda tāds sajūta, ka iziesim ārā un tur stāvēs zirgi un būs pieejājis kāds ar zirgiem un visi staigās vecos tērpos. Šim gidam stāstu nebeidzās, un jo vairāk līs lietus, jo vairāk viņam šo stāstu uzrodās. Un iesaistot mūsu visus kā aktierus, turpina stāstīt par Igauniju un Tallinu. Un smieklu pārņemt mēs atkal jau aizmirstamies, kā ārā līs lietus. So that when the audience looks at you, they will see the king now looking at the deer, and the deer looking at the king. And as they look at each other, it looks like they know each other. Yeah. Up until to the point where the deer realizes it's looking into the eyes of a very hungry man. So the deer, imagine you turn around, and escape and run, and the king on a horse. And the king on a horse goes after, and they run. Bet drīz lietus mitējis, un mēs esam gatavi turpināt iepazīt vecpilsētu un atkal klausīties jaunus gida stāstus. Let's have a big round of applause for the hero of this town, Old Thomas. So when children ask, Mommy, Daddy, where is Thomas? Then the only point you need to show is the very top of the town hall. Or on top of it, there is a golden ball. And on that golden ball stands the statue of Old Thomas. Who does what? Who takes care of the children and citizens of this town from now on and forever. Hey, well done, Rodrigo. Ar tādu gidu pat vētrā un lietu varam iet. Ļoti pozitīvs, ļoti interesants stāstīja.
4 vai 5 gadus filmējam, tā diezgan regulāri filmējam. Īstenībā tā, ka lietas mums traucētu. Laikam šī ir tāda pirmā reize. Kamēr līst lietus, mēs patreiz nekur netiekam, mēs vēl gaidām, lai mēs varētu nedaudz pažūt šeit. Bet uzreiz ātri 3 mazus faktiņus pār Tallinu. Varbūt tām jūs to nebūsiet dzirdējuši vai nezinājāt, tad jūs to zināsiet. Tad pirmais fakts – Tallina. Tulkojumā nozīmē Dāņu pilsētā. Pat Tallina ir iekļauta UNESCO mantojuma sarakstā. Un trešais ir, tā tiek uzskatīta par pasaulē pašu digitālāko pilsētu. Tad jūs jūtat, kā mūsu kaimiņi ir attīstījušies pēdējo gadu laikā. Tā sāk lēnām pierimt, aiziet, ejam uz nākamo muzeju. Mēs esam patreiz atnākuši uz Kirk in the Cock. Šeit ir tāds tā kā bastions, un tūlītā mums ir pat 1 vai 2 gidi, kas mums visu izrādīs, izstāstīs. Kirk in the Cock nocietinājuma muzejs veido vairāk nekā 500 metrus garu muzeju kompleksu, kurā ietilpst 4 torņi un pazemes ejas. Muzejs demonstrē pilsētas nocietinājumu vēsturi un Tallinas aizsardzības sistēmas attīstību gadsimtu gaitā. Atkal Lotte tiek ieslodzīta. Jā, es esmu katru reizi. Muzeja apmeklētāji var izpētīt torni un tā eksponātus, kas ietver artefaktus no pilsētas militārās vēstures, kā arī uzzināt par dažādiem aizsardzības līdzekļiem, kas gadsimtu gaitā tika izmantot, lai aizsargātu Tallinu no iebrucējiem. Muzejā ne tikai mums stāsta un rāda dažādas lietas, bet arī pārbauda mūsu degunus, liek atpazīt dažādas smaržas un varam palielīties. Atpazinām 9 no 10. Baigi jocīgi ir tas, ka tas turnis ir celts. Tā uzbūve viņam ir tāda. Pirmais turnis, tā torņa daļa stāvs. Otrais, trešais, tad visi tādi. Viņi tā kā kupols uz kupola ir. Mums ir grāda ķiveres, kas šeit ir senos laikos bijušas. Un viena ideja, kādēļ senos laikos viņi tādas nesāja. Viņi devās savos garajos pārgājienos, un, protams, kaut kad jau ēst arī vajag. Tad viņi izmantoja kā grilu, tur ielika iekšā oglas, tad vējš reku cauri tika, uzcepa gaļiņu, paēda, iztīrīja uz galvā un devās tālāk. Kā jums tāda ideja patīk? Paldies gidiem par lielisko stāstījumu, bet beigas jau bija grūti uztverams, jo visi bijām tik ļoti izsalkuši, ka domas tā vien maldījās uz kafejnīcas pusi. Bet esam nopelnījuši pusdienas, tagad iesim te padām blakus uz pizzeriju, uzēdīsim, protams, nedaudz atpūtīsimies un turpināsim mūsu aktīvo dienu. Pēc tam mums būs kaut kas garšīgs. Vēl pēc pusdienām? Jā, pēc pusdienām būs šoka. Tas pēc man pusdienām patīk. būs kaut kas garšīgs. Noteikti, ka būs sidra ražot. Jā. That's okay, or? Yes. Okay, please. Thank you. Nezinu, kas tas ir, bet mēģināšu. The stone is very hot, yeah? Man ir jēra, ribas, pašam jāatcep. Jā, par mī, jā. Otro reizi dzīvē tā mēs darām. Vienreiz mums sanāca tā pacep steikus Tenerifē. Īstenībā šeit jau var dot mums vienu Michelin zvaigzni par to, ka mēs uztaisīsim savu garšīgas pusdienas, un otru viņiem šim restorānam par šo lielisko iespēju, ja cilvēki tādu nav nekad mēģinājuši. Šis ir
lielisks eksperiments, kā izcept pagatavot sev ēdienu te patām pie galda restorāna. Esam kārtīgi paēduši pusdienas picerijā. Pilmētājs tikai paņēma picas, bet mēs pārējā paņēmām citus ēdienus un mēs paņēmām dažus ēdienus, kuri bija jāgatavo pašam uz lavas akmeņa. Tā kā, ja jums gribās gan piedzīvojumi, gan garšīgi paēst, tad šī picerija bija baigi labā. Un tagad mēs dodamies uz šokolādes rūpnīcu un atkal varēsim paši gatavot sev šokolādes. Šokolādi muzeums. Mēs vienkārši te sēžam visi vaidam, cik ir garšīga tas karstā šokolāde. Mēs gaidām savu meistarklasi, mēs paši taisīsim tādas līdzīgas konfektes. Dažas jau pagaršojām, arī ļoti garšīgas, bet tā karstā šokolāde perfekti vienkārši. Ļoti labi, ka tāds aparāts mums nebūs mājās. Jo savādāk mēs pēc mēneša visi būtu resti. Mūsu šokolādes darbnīcas apmeklējums sākās ar šokolādes un kakao degustēšanu un stāstījumiem par šokolādes un marcipāna vēsturi Tallinā, jo šīs darbnīcas dibinātāja ir izveidojusi nelielu muzeju, kur var apskatīt senus saldumu un šokolādes iepakojumus. Šokolala īpašniece Kristī ir bijusi baņķiere, kur vairs nevēlējās ofisa darbu, bet sekoja savam sapnim un izveidoja šo burvīgo šokolādes darbnīcu. Kad šokolādes un fabrikas vēstures faktus esam dzirdējuši, ir laiks doties dziļāk fabrikā, redzēt no malas ražošanas procesu un beidzot esam gatavi arī paši to izmēģināt. Mums tiek izstāstīti noteikumi, iedoti pirmie padomi un ķeramies pie darba. Man ir visglītāk. Nu, Lēldī, šeit jau nav runa par glītumu, bet lai būtu garšīgi. Man liekas, perfekta kombinācija. Visi esam kārtīgi pastrādājuši, un tagad ir laiks to visu apliet ar šokolādi. Kamēr gaidām savu šokolādi, mums vēl izstāsta par kakao pupām, parādu un iedod nogaršot tās, un izstāsta arī, kur tās aug. Tūlīt tiksim ar savām šokolādēm. Redzēsim, kas mums būs tur sanācis. Skaistas šokolādes, cik arī brīnišķīgs iepakojums. Tā kā es esmu saēdies šo šokolādi. Skatītāji, šī dāvana būs jums mūsu YouTube kanālā. Zem šī video jūs redzēsiet, kas ir jāieraksta. Un viens no jums skatītāji tiešām tiks pie manis veidotās šokolādes visu šo brīnišķīgo kastīti. Tagad apturam šo video un komentāru ierakstām kādā drauga vai ģimenes locekļu vārdu un uzvārdu, ar ko kopā tu vēlētos šīs šokolādes nobaudīt. Esam pēduši un padzēruši šokolādi. Esam gatavi doties uz viesnīcas pusi, bet atveram durvis. Un ārā ir rīktīgākā krūsa. Bet nu ko es varu pateikt? Ja tiešām jūs gribat ļoti, ļoti saldus piedzīvojumus 2 stundu garumā, tad brauc uz šejienu, pamēģiniet uztaisīt savas šokolādes. Nu, patreiz ir tā, tiešām, lūdzu, man vairs nedodiet saldumus. Pietiek cukurs. Manā dzīvē pietiek. Man ir tik salda silpraši, kam man cukuru vajag. Izsaucam taksi, tas mūs aizved uz viesnīcu un ļaujamies pusstundiņu atpūsties. Protams, kas atpūšas, bet kas šo laiku izmanto, lai pašļūkātu pa trubām. Bet vakariņās atkal dodamies uz Old Hansa. Every feast, the bread must be blessed. It is the duty of a man. You have to take some salt with the fingertips and sprinkle on the breads. And now take a little piece of bread and have a taste. Not poisoned? No. No? You survived?
Grūbastē kaut kāda putra, bet īsti nesaprotu arī, kura. Tiešām tāds viduslaiku ēdiens. Visiem tiem ēdieniem ir tā piegarša, tā kā kanēļa, arī tai pīlē, tai mērcē, tiem kāļiem, ko mēs atradām. Manam dzērienam, visam ir tāda, kanēļu garša. Tu teikšu tā, ka man tā tumsa nesevišķi patīk, jo es esmu pieradis, kad es redzu, ko es ēdu. Bet, ja godīgi, šī atmosfēra, kas valda šajā restorānā, ir ļoti saudabīga, un arī ēdiens šeit ir tikpat saudabīgs. Bet, ja jūs neesat kanēļa cienītājs, iespējams jums jādomā par kādu citu ēstuvi. Negribu ar mums pavizināties. Aizvest kaut kur? Mēs te varam pavizināt. Kā piekšā? Labrīt no rītā. Šodien ir jau otrais rīts šeit Tallinā. No rīta leja lietutiņš, bet tagad jau mums spīd saule. Un pirmā mūsu ekskursija šodien ir uz Igaunijas jūras muzeju. Šeit muzejā ir lieliska karte, kas parāda, kā senos laikos no kurienes vai uz kurieni tika pārvadāti dažādas preces. Ja, piemēram, mēs uzspiežam šeit sāli, tad to var redzēt, ka tas nāk no rietumiem. Viņš ienāk Vācijā un tālāk atnāk uz Tallinu. Rodi, pastāst par to. Izrādās šī ēka ir uzcelta apkārt šim kuģim, jo, ja tā padomā, kā tad šo kuģa seno vraku varēja iecelt šeit iekšā, jo viņš jau ir diezgan milzīgs. Tornis tajos laikos taisīts ne pa jokiem droši ir, cik mums stāstīt par tornim nedaudz, tas ir tās tā kā konusa veidīgs. Apakšā sienas biezums ir 5,1 metru. Un augšā ir 4,4 metri. Atkal Igauni izceļās. Ir karte, kur reālajā laikā mēs uz kartes varam redzēt, kādi kuģi atrodas Baltijas jūrā. Un pat ātrumu, kuģa ātrumu, nosaukumu un ātrumu. Tagad mēs patreiz šeit lejā redzam mašīnas brauc, tur ir tālāk mājas, tad ir vēl kaut kāda rūpnīca un tad tikai ir jūra ar kuģiem. Bet 700 gadi apakaļ šeit, ja būs foršs operators, viņš pēc tam parādīs, ir tramvajs lietas un tāpat lielais ceļš. Šeit patām kādreiz bija jūra. Tagad pēc muzeja mums ir paredzēts pusdienas. Pēc pusdienām ir atkal vēl viens muzejs. Bet tagad ejam pēc savas automašīnas. Uz šeit esam atbraukuši ar elektroautomašīnu, jo gribējām saprast, kādas ir iespējas vispār atbraukt uz šeit ar elektroauto un kādas iespējas šeit ir pārvietoties pa Tallinu, gan uzlādēt, gan pārkingi. Viens, ko es jums varu teikt, ja jums ir elektriskā mašīna, tad visa Tallina sadalīta tādā tā kā kartē pa zonām, un ārpus te ir 5, kas skaitās tā kā tāda vecā Tallina. Drīkst automašīnu novietot elektroautomašīnu bez maksas, ja jūs esat aizpildījuši speciālu pieteikumu anketu.
esam atbraukuši pusdienās un, protams, kad uzreiz šeit ir elektrostacijas, kur mēs varam uzlādēt savu automašīnu. Mums nebija šādas programmas Eleport. Mēs viņu ielādējām telefonā. Tagad mēs esam atraduši, kurā vietā mēs atrodamies. Numurs 29646. Mums vajadzīgs ir šis kabels, CCS. Ops, spraužam iekšā mašīnā. Op, ir iespraus. Nospiežam uz viņu 50 kW. Sākt uzlādi. Ja mēs būtu patstāvīgi elektroauto lietotāji, es domāju, viss būtu labākajā kārtībā. Bet tā kā mēs esam īsti iesācēji, tad mums tas sagādāja nedaudz vairāk rūpes un bija vajadzīgs vairāk laika, kā tas būtu ar parasto dīzelīti. Pēduši pusdienas dodamies uz blakus esošo ēku, kurā ir ierīkota brīnumaino izgudrojuma pasaule ar nosaukumu Proto. 1920. gados šī ēka bijusi slepena zemūdeņu ražotne. Interesanti jau sāk palikt. Mēs domājām, ka pēc ārā bērnu ir tik daudz. Kad ienācām iekšā, tad mēs sapratām. Protams, šī ir īstā vieta, kur atnāk bērniem izklaidēties. Un es domāju, arī mūsu lielos paķeris līdzi. Beidzot, vismaz rodas neprasa braukt uz akvaparku. Beidzot, arī viņam ir kaut kas ļoti, ļoti interesanti. Jā, tas ir foršāk? Jā. Nu jā, šitā jau tomēr nav tāda realitāte. Tu uzvelc brilles un tikai izliecies. Man arī slikti paliek, Leldē arī slikti paliek, jā. Pēc virtuālās pasaules izbaudīšanas dodamies uz vēl vienu Igaunijas jūras muzeju, kas atrodas pavisam netālu. Mēs šajā muzejā esam otro reizi, bet arī otrajā reizē pienākot šeit pie šitā balkona ir tāds wow efekts, ka tu ieraugi to milzīgumu, to grandiozumu, tos lielos griestus, tos propellerus un zemūdeni. Mums atkal paveicās ar lielisku gidu, un stunda šajā muzejā paskrēja nemanot. Atkal bija interesanti stāsti, varējām iekāpt īstās zemūdenē, kas ražota Anglijā. Un vēl pirms kāda laika pildīja savu funkciju Baltijas jūrā. Tie, kas uz šo muzeju brauc pirmo reizi, noteikti ieplānojat vismaz 2 stundas un noteikti izmantojat arī gida pakalpojumus. Protams, tad, kad tu esi pirmajā reizē, šeit vispār viss ir tāds diezgan liels wow. Šeit ir ko darīt, ir ko redzēt, ir ko pataustīt. Un tad, kad ir cilvēks gids līdzi, kas pastāstā, tad īstenībā ir gandrīz, ka tu tā kā ietu pirmajā reizē. Nu, šis ir viens no tiem, ko Tallinā esot vajadzētu noteikti izbaudīt.
Atkal ir vakariņu laiks, un šoreiz mēs nedodamies uz vienu konkrētu restorānu, bet gan ieturēsim maltīti gastro paviljonā, kurā ir liela izvēle garšu baudītājiem, un katrs šeit var atrast sev tīkamāko vakariņu piedāvājumu. Atkal ir slikti, nevarēsim izvēlēties, ko ēst. Jo otro aplējam, vēl nevaram izvēlēties. Nevienam nedošu vairāk prasīt, cik man vajag dakšu. Teicu vienu, speciāli viena dakša, lai nevienam netiek. Pēc vakariņām esam tā pieēdušies, ka operatoram vieta mašīnā vairs neatrodas. Ar labu nakti! Nākošais rīts Tallinā mums sākas ar saulīti, un tādēļ uz pirmo apskates vietu mēs dodamies kājām. Mūsu trešā diena šeit Tallinā ir sākusies, un patreiz dodamies uz Mākslas galeriju. Pirmā Mākslas galerija pa šīm dienām, jo visu laiku mums bija muzeji. Bet šodien mums atkal ir ļoti aktīva diena. Es domāju, ka arī ļoti interesanta un aizraujoša. Poko ir ievērojams popmākslas muzejs Tallinā ar darbiem no lielākajām pasaules popmākslas zvaigznēm. Poko mākslas kolekcija demonstrē pagātnes, tagadnes un nākotnes popmākslas ikonas. Šeit arī redzēsiet modernos digitālās mākslas šedervus, kuri maksā miljoniem eiro, arī oriģinālos Warhola un Banksija mākslas darbus. Es kādreiz redzēju šo muzeju dušā. Man to nelika noģērbties vairs mazliet un tad skatīties to. Šo mākslas darbu, ko šeit var redzēt pie sienas, ir veidojis viens japāņu mākslinieks. Viņš atbrauc šeit uz 3 dienām. Un šis siena ir aplīmēta ar maziem teipiem. Ja tā ieskatās, tad var redzēt, katrs tas mazais, tas ir teipiņš. 3 dienu laikā viņš šeit ir uztaisījis tādu mākslas darbu. Ir Tallinas neliels skats, San Francisco skats, ir Japāņu skats, viņš pats no Japānas, un apakšā viena Japāņu mašīna ir uzzīmēta, kur viņš pats ir mašīna arī dizaineris. Jā, bijām tikko mākslas galerijā. Ļoti forši bija tas, ka mums viss izrādīja pats galerijas īpašnieks. Tā ir pavisam cita lieta. Ja mēs paši vienkārši būtu izskrējuši visam cauri, pastījušies bildītes, bet dzirdēt visu to stāstus, kā šī glezna ir nonākusi šeit vai par to mākslinieku, tiešām bija ļoti interesanti. Mēs esam atbraukuši uz Kadriorgas pili. Kadriorgas, jā. Šeit tūlīt iekšā būs dārs, to mēs zinām, mēs esam kādreiz te pastaigājušies. Vau! Šeit ir vau! Tikai saulīte kaut kur ir jāpiezīmē un krāsas ir. Tad tiešām ir skaisti. Kāds mūs sadzirdēja un uz 15 minūtēm uzspīdēja saulīte un varējām pabaudīt parku. Šis skaistais dārs ir tikai neliela daļiņa no 70 hektāru lielā Kadriorgas parka. Un kas ir ļoti labi, kad šeit var pastaigāties jebkurš, jebkurā laikā, un par to nav jāmaksā itin nekas. Visa Igaunijas piedzīvojuma laikā mēs izmēģinājām dažādus restorānus, bet nu ir pienācis laiks izmēģināt glaunāko un izsmalcinātāko.
tiešām. Viss bija ļoti lieliski. Būtu atkal jāsaka, ka mēs esam uzlādējuši baterijas, gatavi doties tālāk, bet nevienmēr dzīvē tā ir, kā mēs gribētu pateikt, uzlādējuši. Jo katru reizi īstenībā, mēs katru sēdienu reizi ir tāds neliels sagurums, kas velk uz miegu, bet tad ir kāds minūtes 10, 15, tas ir jāpārvar. Rītā jau daudz gudrāki mēs brauksim mājās. Un jums parādīsim visu šo. Jūs varēsiet atbraukt, izvēlēties, kurus muzejus jūs gribat redzēt un kurus gribat parādīt saviem bērniem, un arī jūs varēsiet izglītoties. Būt vienādi gudri kā mēs. Uz to mēs arī ejam. Izglītojam latviešus. Pēc pusdienām esam atbraukuši uz Igaunijas vēstures muzeju. Un Rodis tagad mūs izvadās pa visām zālēm, pa visām eksponācijām. Mēs paiet nevaram. Jā, jo kājas nedaudz sagurušas ir. Rodī, braucam uz pirmo zāli. Nu, 100 rubļi tos ir grūti atcerēties tādēļ, kad tajā laikā, manuprāt, alga bija 200–250 rubļi, tā kā tas, bet 5, 10 rubļi, 1 rublis. O, tas, kur bija tie restorāni? Nē, šitie nav vērtīgi, bet šitās ir vēl vecākas zemeņu un pipernēti. Apskatījuši vēstures muzeju, turpinām izglītot bērnus un dodamies uz turpat esošo Igaunijas kino muzeju. Vai tev nav jānāsā somā līdz objektīvu, tev visu uzreiz ir? Jā, viņš viņu tikai pagriez. Nē. Kā vajag visu. Kino muzeju braucam. Ka mūsu pieturi tulītām. Ka mūsu kino muzeju var redzēt tikko redzēt. Tā kā es esmu gurmāns, Tallinna man ļoti patika. Varbūt šeit nav tik viegli atrast vienkāršu mājas ēdienu, bet moderni, stilīgi restorāni šeit noteikti ir uz katra stūra. Un, protams, man arī patika Šokolala, šokolādes darbnīca, kur mēs paši sev pagatavojām garda šokolādes konfekts, un tur bija nenormāli garšīga karstā šokolāde. Un ja arī tu esi gurmāns, tad noteikti Tallinna būs īstā vieta tev un tavai ģimenei, kur pavadīt burvīgas brīvdienas. Man patika visi muzeji, bet man mīļākie muzeji bija vēstures un kino muzejs. Kino muzejā man ļoti patika zaļais ekrāns, kurā tu pieeji priekšā un vari redzēt sevi citās filmiņās. Vēstures muzejā man ļoti patika, ka katra istaba bija cits gads. Ja tev vecāki saka, ka brauksiet uz Tallinnu, tad nebaidies. Būs vispār ļoti interesanti. Man ļoti patika vecpilsētas, jo tur bija ļoti daudz kafejnīcas. Man visvairāk patika viesnīcas Akoparks, jo tur bija trubas ar un bez piepūšamiem. Un tur bija 100-metrīga basēns, kur cilvēki peldējās. Šodien mums šeit Tallinnā ir noslēdzošais vakars. Protams, atkal katram ir kaut kas paticis vairāk, kaut kas paticis mazāk. Es varu pateikt par sevi, ka man ļoti patika Tallinnas vecpilsēta, un man ļoti uzrunāja pirmais gids, kas bija pārģērbies Tallinnas vecā tirgotāja tērpā, un tiešām tās pusotru stundu, ko viņš stāstīja, tās viņa pasakas vai teikas, vai tas viņa stāstījums man ir palicis ļoti atmiņā. Un noteikti pilsēta ir paredzēta ģimenēm, kā jau Lelda arī pieminēja, tiešām gurmāniem. Šeit var ļoti garšīgi paēst. Ja jūs izdomājat, kur ātri 2–3 dienu laikā jūs gribat paceļot aizbraukt, tepatām blakus Baltijas valstīs, tad ziniet, Tallinnā ir ko darīt. Pats galvenais ir ģimenei pavadīt laiku kopā. Tas ir pats galvenais.
Ceļot bez robežām atvedās no Tallinas. Un tiekamies, protams, atkal jaunos ceļojumos. Atā! Atā! Šī Tallinas sērija ir tapusi sadarbībā ar Visit Tallinu. Pirmais jau, protams, paldies Forum Auto par šo elektrisko auto, kurš izskatās no ārpus vienkārši fantastiski. Kad bijām TRT traktoru dienās, cilvēkiem ļoti liela interese bija nāca klāt. Man arī pašam šī ir pirmā pieredze ar elektroauto un uzreiz uz Igauniju, uz Tallinu. Protams, ir uzreiz savs redzējums par to mašīnu. Pirmām kārtām noteikti tas ir nākotnes auto, tās uzpildes stacijas. Sākumā mūs nedaudz pievīla viena uzpildes stacija Rīgā, kur bija aizgājuši Čiglī, viņi tur sazvanījāmies, teica, ka viņi restartē viņu, bet ar visu to mums viņi negāja. Un arī īstenībā pirmo reizi uzzināja, ka elektroauto pilsētā var nobraukt vairāk un ārpus pilsētas tu var nobraukt mazāk. Un to mēs šoreiz tiešām pārliecinājāmies. Mēs braukājām pa Tallinu ar šo auto, un tie kilometri gan arī nekrita nost vispār. Mēs braucām, sanāca pabraukt diezgan daudz. Gan mēs braucām uz kaut kādiem apskates objektiem, gan, protams, mēs pamaldījāmies, gan es vienā reizē apmaldījos un sanāca tā, ka braucam, bet ne tie kilovati krīt, ne kilometri krīta, kā priekš pilsētas perfekti. Bet varbūt tām ne uz sitienu tagad atbraukšu mājā, un uz sitienu varbūt nebūs tas pirmais mans pirkums, kam es krāšu naudu, bet to, ka nākotnē šī varētu būt noteikti viena no mūsu ģimenes auto, jo mums savu privātu māju, mums ir baterijas uz jumta, bet pagaidīsim, kad arī cenas tā mašīnām nokritīsies. Ļoti cerams, ka viņas nokritīsies, lai būtu pieejamākas. Kamēr vēl vāri ieslēdzam sportu režīmu un dodam virsū. Jā. Uzējāt, kā pat kamera atrāvās. Paldies, ka jūs skatījāties. Paldies, ka jūs esat kopā ar mums. Šis bija Ivars no auto apskata raidījuma jaunā. Ja jums patīkies, piežiet laiku. Paņemsim kādu nākamreiz atkal jaunu mopēdu un atkal notestēsim un izstāstīsim jums, kā mums tas patīk.